Kamniņām pa trasi vai uzkāpt uz skatuves nodziedāt dziesmu visu Latvijas priekšā, kas ir grūtāk? Es nedomāju, ka jebkas no tā viss ir grūti, tās viss ir brīnišķīgas sajūtas. Nu, parasti ir tas tā iekšēji, sākumā mandrāža, stress, un tad tu uzēji lampu drudzis, jā, un tad tu uzēji uz skatuves, to visu izdari, un tagad iznāc arā, un kāds ir sajūtas? Latvijā es īsti tādu nevienu zemestrīces neesmu jūtis, bet es esmu uzaudzis mājā. Pārdaugavā, kur netālu no mājas kādas 100 metrus iet vilciens. Tā kā es esmu pieredzis pie tā, ka mazliet purina. Līdz ar to man šādos brīžos nav tik smagi. Kā bija jau pieņemt jaunu dalībnieku savā kolektīvā? Kaivi ir raksturīgi ar to, ka mēs ļoti viegli pieņemam cilvēkus, kas atnāk pie mums. Mēs esam atvērti jauniem cilvēkiem. Uzreiz pieņemam, uzreiz uz tu. Uzreiz iekļaujam savās ikdienas darbos, dziedāšanā, kopā sanākšanās. Lāvieris man nebija vēl jāregulē. Un cik viegli tev bija iesties, un cik viegli bija mēģinājumi? Un... Man liekas, ka no pašas pirmās reizes, kā es aizbraucu, ieraudzījušos visus brīnišķīgos cilvēkus, bija tāda sajūta, ka es esmu atradis īsto vietu un īsto kolektīvu, ar kuru kopā darīt šo brīnišķīgo lietu. Tagad nākot no skatuves, tev iedeva īpašu diplomu, kas ļauj tev piedalīties dziesmu svētkos. Vai izmantosi? Pilnīgi oficiāli. Nu, ja viņi man ņems sev līdzi, tad jā. Jā! Mēs visai Latvijai publiski pateicām, ka mēs tev ņemam. Mēs esam ne tikai atraktīvi, arī godīgi, tā kā mēs nevaram melot. Es ticu, ka visi latvieši un vispār visi cilvēki savā dvēselē kaut kur dziļumā, viņi ir tikai un vienīgi godīgi. Tā kā es jums ticu. Nu, bet tā, kad tu parakstījies uz šo šovu, uz šo pozitīvo emociju raidījumu, vai bija iedomājies, ka tas varētu ievilkties mazliet garāk un arī uz dziesmu svētkiem? Nu, tā doma patiesība sakot man vēl nebija, bet ja es atceros tās emocijas un tos brīnumainos mirkļus, ko es esmu piedzīvojis, kā cilvēks būdams, kā skatītājs būdams dziesmu svētkos, tad reizēm es ar tādu skaudību skatījos uz to milzīgo cilvēku pulu, kurš tik brīnišķīgi dzied. Un es atceros vienu tādu pavisam atgadījumu. Es pat nezinu, kā to īsti nosaukt. Tas varētu būt viens no dziesmu svētku brīnumiem. Tie bija pagājušie dziesmu svētki. Tas nebija beigu koncerts, tas bija viens no koncertiem. Un es sēdēju gaidīju, kad sāksies koncerts. Un ap estrādi vilkās tāda lieta smākoņa. Un pirms koncerts bija sācies, lieta sāka pilināt un arvien stiprāk. Un tad vienā brīdī ieskanējās kora balss. Un tajā pašā mirklī arī lietas sāka tā pierimties. Un vēl pēc kādu brīdiņu es pacēlu tā acis uz debesīm. Redzēju, ka apkārt estrādē visi melni lietas mākoņi, bet virs estrādes tāds gaišs debesis. Un tad es sapratu, ka kaut kas tajās dziesmās latviešiem ir. Un šīs te tradīcijas mums ir jātur un jākop. Un arī jāizvēlās dziesmas, kas varētu gan šai paudzē, gan citām paudzēm mācīt tikumu un par cilvēkiem būt. Tāpēc arī dvēseles dziesma, manuprāt, ir brīnišķīga dziesma, lai katrs cilvēks varētu aizdomāties par to, kas tad ir šī te cilvēka patiesā būtība, kas tad ir šī dvēsele, kāpēc mēs esam šeit un kā lai mēs atrodam to ceļu, kā tīrākiem būt. Mēr braucot uz šejienu, uz televīzijas studiju no Ventspils autobusā, nu, protams, mēs visi zinām, ka šodien māmiņa diena, mēs domājam,
Parēķināsim, cik mums kur ir māmiņas un cik mums kopā ir bērni. Un tad mēs sarēķinājām, ka īstenībā mums ir, no kur mums ir 18 māmiņas, no kurām 9 ir daudz bērnu māmiņas, tas ir 3 un vairāk bērni. Un kas ir ļoti labi, kad tā teikt, process jau nav apstājies, jo mūsu vidū ir viena no Latvijas labākajām, 3 labākajām vecmātēm. Un viņas pulkā ir pār pa 2000 bērniem. Tā kā mums ir uz ko augt, un pie tā mēs arī strādāsim. Un sveiciens visām māmiņām. Jā, latvieši drīz būs daudz vairāk, un būs kam dziedāt noteikti. Pagaidz,